Mīļā draudze, šodien es vēlos ar jums dalīties ar Dieva vārdu no Mateja evaņģēlijas 25. Nodaļas, un es lasīšu no 1. Līdz 4. Pantam. Tad debesu valstība būs līdzīga 10 jaunavām, kas ņēma savus lukturus un izgāja līgavainim pretim, bet 5 no tām bija ģeķīgas un 5 bija gudras. Jo ģeķīgas ņēma savus lukturus, bet eļas tā nepaņēma sev līdzi, bet gudrās paņēma sev līdzi ar lukturiem arī eļu savos traukos. Un es apstāšos pie šī panta. Un es gribu jūs šodien iedrošināt. Piepildi savu lukturu, tas ir sevi, savu sirdi, ar Dievu vārdu apsolījumiem. Lai tavs lukturis vienmēr ir piepildīts ar Dievu vārdu, jo Dievu vārds ir gaisma, Dievu vārds ir dzīvība, Dievu vārds ir zāles visai miesai. Lai arī citiem ir redzama tava gaisma. Gaisma, kas ir miers, gaisma, kas ir prieks, gaisma, kas ir miers pāri visiem apstākļiem, kas mums šodien ir apkārt. Neizskaisi savu cerību un paļāvību, kas tev ir uz kungu. Neizskaisi to rūpēs un raizēs, bet piepildi sevi ar šiem brīnišķīgajiem apsolījumiem. Jo Dieva vārds ir arī teicis, ja tu meklēsi Dievu, ja tu tuvosies Dievam, tad Dievs tuvosies arī tev. Es jūs aicinu apliecini Dievu vārdu. Apliecini, ka Dievs ir tavs stiprums, tavs stiprā klins. Apliecini, ka no Dieva nāk visas svētības. Apliecini, ka Dievs tev mīl. Apliecini, ka Dievs ir tavs prieku un miera avots. Piepildi sevi ar Dievu vārdu, tad tu iesi no godības uz godību, no cerības uz cerību, no ticības uz ticību. Apliecini, un tu nezaudēsi savu cerību, kas tev ir uz Dievu. Apliecini, ka debesu Tēvs ir tavs dzīvības prieku, mīlestības un svētību avots, lai tavs lukturs vienmēr ir piepildīts.